Re! Viss ēters ir te! Pēdējā darba dienas Satversmes tiesā šodien ir šīs tiesas priekšsēdētājai Sanitai Osipovai. Viņas vietā nāks un svinīgo zvērēstu nodos jaunā tiesnese Irēna Kucina, kurā amatā apstiprināta pērn decembrī. Pati Osipova turpinās karjeru tiesu varas sistēmā. Šonedēļ atbildīgā Saeimas komisija atbalstīja viņas apstiprināšanu augstākās tiesas tiesneses amatā. Ar tiesnesi pašlaik esam arī sazvanījušies. Labrīt! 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 Sagaidā, ar kādu sajūtu pati jūs sagaidījāt šo dienu? Nu, tas iezīmē tādu zinām tomēr darba cēlienu noslēgumu, ja skaitam kopā ar Satversmes tiesas vispār tiesneses amatu un diezgan garš cēliens, vairāk kā 10 gadi. Ziniet, man šodien ir gaišas skumjas un milzīgs gandarījums. Gaišas skumjas par to, ka 10 gadus es esmu baudījusi smagu laimi. Tāpēc, ka bija interesants darbs, bija gandarījums par padarīto, varēja redzēt rezultātus, kā mainās Latvija, kļūstot tiesiskāka, demokrātiskāka, kā mūsu tauta kļūst pašapzinīgāka. Mēs redzam, kā mainās tās konstitucionālās sūdzības, ar kurām cilvēki vērš Satversmes tiesā, un cilvēki sāk izprast tos instrumentus, ar kuriem viņi veido savu dzīvi labāku un valsts dzīvi labāku. Skumja tāpēc, ka man bija fantastisks kolektīvs ar gudriem, inteliģentiem, dedzīgiem cilvēkiem, jo nestrādā jau tikai tiesneši. Fantastiski kolēģi tiesneši tiek papildināti ar juridiskajiem padomniekiem, ar tiesneša palīgiem, ar kanceleju, ar visu to milzīgo organismu, kurš ir tikai drusku vairāk pa 40 cilvēkiem, bet viņi vienlaicīgi darbina konstitucionālo justīciju Latvijā. Jā, nu jāteic, 10 gadi ir diezgan ilgs laiks. Valsts kā tāda pamatīgi mainās 10 gadu laikā. Protams, mēs paši mainamies mūsu domas, pārdomas un dažādas citas lietas. Bet sakiet, vai ir kas tāds, ko jūs šajos 10 gados esat pieredzējis, ko toreiz, pirmoreiz stājoties šajā amatā, vispār pat nenojautāt, ka jums nāksies pieredzēt? Viens ir starptautiskā sadarbība. Man nācās satikties ar tik augsta līmeņa gan Eiropas Savienības amatpersonām, gan citu Eiropas Savienības dalību valstu amatpersonām. Un vienlaicīgi tā vienkāršā inteliģentā saskarsme. Un ja kādreiz saka, ka pret mazām valstīm izturās aroganti, tad mana pieredze ir tāda, ka Latvijas juristi cieņpilni spēj diskutēt par vissarežģītākajiem jautājumiem ar citu Eiropas Savienības valstu augstākā līmeņa juristiem. Un es domāju, ka tas noteikti ir kompliments mūsu izglītībai, jo es visu savu izglītību esmu baudījusi Latvijas Republikā. Tikai doktora līmenī esmu braukusi pētījumus specializēties tālāk uz Vāciju, bet pamata izglītība visa man ir Latvijas. Jau arī ziņās vairāk kārt izskan, ka tieši jūsu, kamēr esat Satversmes tiesas priekšsēdētāja laikā, ir pieņemti tiesā vairāki nozīmīgi lēmumi, tā skaitā par administratīvu teritoriālo reformu. Kas ir tie, ko jūs varbūt izceltu kā spilgtākos, arī plašākā laika posmā skatīties, nevis tikai pēdējo gadu, kas īpaši tiešām iezīmē, cik nozīmīga ir Satversmes tiesa un tās lēmumi? Ir ļoti daudz lēmumi un katru gadu nāk arvien jauni un jauni. Bet ja man ir jāatskatās uz 10 gadu periodu, man varbūt gribētos izcelt valsts noslēpumu, nolēmumu, ar kuru ar Satversmes tiesas nolēmumu tika sakārtota šī sistēma, kura neatbilda arī mūsu starptautiskajām saistībām, proti cilvēkam atņēma pielaidu valsts noslēpumam, viņš nezināja par ko, un otrais dzīvē viņš vispār vairs nedrīkstēja prasīt. Un sadarbībā ar Satversmes tiesu, tostarp arī atbildīgajām komisijām, skaidrojot Satversmes tiesas nolēmuma visus tos soļus un tās prasības, kas bija iezīmētas, šobrīd šī sistēma ir sakārtota atbilstoši labiem standartiem. Šodien zvērest nodos jaunā Satversmes tiesas tiesnes Irēna Kucina. Ko jūs ar savu pieredzi, ar savām zināšanām gribētu, nu tā teikt, likt ceļamaizē viņai? Pirms es nonācu Satversmes tiesā, 20 gadus es biju strādājis Latvijas universitātē, un pasniedzējis zinātnieks vai amatpersona, kas strādā viena, tas ir kaut kas pilnīgi cits nekā pieņemt lēmumu, kur 7 cilvēki ir vienlīdzīgi. Un katrs no šiem 7 cilvēkiem ir zvaigzne savā jomā. Tātad tas, ko es iemācījos pirmajos darba gados, ir klausīties kolēģos, cieņpilni diskutēt,
un pieņem to situāciju, arī ja es kā tiesnesis referents, kurš ir gatavojis šo lietu, palieku mazākumā, un man nāks rakstīt atsevišķās domas, tādi gadījumi arī ir bijuši. Tātad šī koleģiālā lemšana, šīs diskusijas, kādas notiek starp tiesnešiem, es domāju, ka to nekur ārpus tiesas iemācīties nevar. Visbeidzot, jūs pati turpināsiet darbu tiesā, tikai citā jau augstākajā tiesā, tur noteikti arī gan koleģiālās lemšanas iemaņas, gan arī visas šīs juridiskā zināšana bāze būs ļoti noderīga, bet kas ir tas, ko jūs varbūt sagaidāt citu, jau dodoties uz jauno savu nākamo karjeras posmu? Ir ļoti grūti pateikt, ko es sagaidu, tāpēc, ka dzīve dāvā brīnumus. Un katrs nākamais solis paver jaunus apvāršņus, es varu pateikt tikai to, ka esmu gatava mācīties. Es esmu gatava pilnveidoties, un mēs jau runājam par to, ka tagad mainās dzīves posmi, un par to, ka tagad neiegūst izglītību tikai augstskolā un viss apstājās. Tagad ir mūža izglītība. Visa karjera ir mūža izglītība, un katra jauna lieta, ar kuru strādā tiesnesis, patiesībā ir atkal izglītība, jo cilvēki māk izveidot tādas tiesiskās attiecības, uzdot tās tiesiskos jautājumus, kurus neviens pirms viņiem nav uzdevis, un tieši tāpēc, man liekas, tiesneša darbs ir tik ļoti interesants.